Yeah. Deles. Bike. Jā, mans soliņš pagājušajā gadā beidzās un garantijas laiks. Nekas slikts vēl noticis. Un bišķi tikai noberzies, bet nekas nebija tikai tāds daudz. Viss. Īpaši arī nav apkrāsots. Es šo suņu taisīju, jo es garš cilvēks būdams, gribēju pacelt kājas uz zemes, atputināt kājas. Jo pārējā ciliņa, suliņa paredzēta ir pēc maziem cilvēkiem. Es gribēju pēc lieliem uztaisīt. Ah, super, kājas nostaigājās. Paigi forši.